Viņš savas profesionālā hokejas gaidas uzsāk 2000. Gadā 9 spēlēm Daugavpils Stalkers, bet jau nākamajā sezonā bija Ziemeļamerikā un Monitobas hokeja līgā spēlēja visu zvaigžņu mačā. Pēc tam 3 sezonas Ziemeļamerikas dažādās līgās un tad atgriešanās uz Latviju. Viņš, tas ir Edgars Lūsiņš. Viņš, starp citu, ir šīs gada virslīgas čempionāta mēneša, septembra mēneša labākais vācārs, 4 spēlēs, 4 uzvaras. Nu šodien, diemžēl, zaudējums un citi saka, ka tu reti smaido, bet šodien tu biji nikens izdejot. Nu, loģiski, zaudējums ir zaudējums. Nu, katrā ziņā, katra vieta, kur es piedalos, tas es uzņem personīgi un līdz ar to, ja mana sirds tam projektam pieder, tad es arī pa viņu pārdzīvoju gan priekos, gan pēdās. Tā kā šodien bija tā reize, ka bija, varbūt bija dusmas, bet nu, katrā ziņā nebija vilšanās, bet bija dusmas. Kas par iemeslu tavuprāt zaudējumā? Es domāju, ka tas iemesls ir objektīvi. Pirmkārt, tāpēc mēs trenējamies iespēju robežās. Tomēr Kurbedam arī tas sastāvs ir daudz tāds līdzvērtīgāks. Viena maiņa otrai ir līdzvērtīgā. Mums tomēr ir balstītā spēle vairāk uz to, vai pusotrai divām maiņām aizies, tas tā spēle vai neaizies, vai es kaut ko noķeršu vai nenoķeršu, un tad tā mēs puzlīti liekam. Ja saliekam, tad vinnam, ja nesaliekam, tad tā, turamies līdz pēdējiem un beigās pa visām sprāgām nāk ārā. Bet metienu abām komandām bija salīdzinoši maz un pietiekam daudz tik arī bloķēti. Tas bija tāpēc, kad bija nosacīta lielāka atbildība šiem mačiem. Pirmkārt, tāpēc, kad viens otru ļoti labi pazīst. Kurbats pirmo reizi mums zaudēja, tātad viņš šoreiz negribēja, kā saka, uz zirga atjāt. Viņi arī piesardzīgi sāka un līdz ar to mums tas bija izdevīgi, tāpēc, kad viņi mums tā kā ļāva drusku arī iniciatīvu uzņemties. Nu, tā spēle nu, vairāk vai mazāk bija arī tādai bija jābūt līdz trešās trežoras sākumam. Tur sakrita un līdz ar to viņiem bija vieglāk uzturēt to bēršanas procedūru, nekā mums mēģināt kaut ko atmest atpakaļ. Ļoti centās šodien Macievskis pret savu bijušo komandu. Nu, tu gan nespēlēji pret viņu, jo tu izlaidi divas sezonas, jā, un vispār šī sezonā šeit spēlē. Starp citu, kāpēc tu izlaidi? Bija tāda situācija, ka es gaidīju labāku darbu piedāvājumu. Principā gaidīju kādu jēdzīgu piedāvājumu. Tajā brīdī arī nekas tāds jēdzīgs neuzspēldēja. Un arī ģimenes pieaugums bija, un es domāju, ja reiz tā viss ir sagūlies, tad nepārdzīvoju ļoti. Kad nekur neaizbrauc. Protams, bija brīdis, kad es uzskatīju, ka tas ir nu, beigu sākums. Kas arī nosacīt, ir beigu sākums. Bet nu, ja reiz tā notika, es to, nu, jau esmu to pieņēmis, ka tas ir normāli, un ar to es samierinājos. No to esi spēlējis arī Vācijā otrajās, Čehijā, ja? Dānijā. Bet es domāju, ka plašākai publikai tu kļuvi pazīstams spēlējot Rīgas Dinamo 10. Decembrī pret Maskavas Dinamo, kad mača laikā Telkvists guva savainojumu. Un tu stājies vārtos pēc spēles metienos un viss atvairīja. Jā, tas bija tā kā, tāpēc, ka tajā brīdī tas lielākais bums bija ap to Dinamo. Tagad jau arī nav tā, ka nav tas bums. Bet, nu, jā, katram ir kaut kāds brīdis, kad viņš var paspīdēt kādam ātrāk, kādam vēlāk. Es domāju, ka tas bija ļoti labs tāds piemērs, ko es varēšu ilgi vēl atcerēties. Un arī spēlēšana izlasē, īstenībā es pat nevaru salīdzināt, kas man ir lielāks notikums. Spēle pret Baltkrieviju vai pendels pret Maskavas Dinamo. Tā kā, nu, tā, pa gabaliņām savācot. Pašam ir tas lepnums, ka esmu kaut kur piedalījies un līdz ar to arī labi, ka kāds cits vēl to ir pamanījis. Nu jā, nu tu gan pasaules pieaugušo, gan junioru čempionātu esi piedalījies. Arī Vācijas čempions esmu, jo principā pagājušajā gadā arī bija tā, kad man bija tas nosacītais rezerves variants Vācijā, kad es biju tā kā sēdēju mājās, kļuvu pa čempionu uz dīvāni un es jau pats smejos. Tā kad es neko nespēlēju, es kļūstu par čempionu, kad man jāspēlē, tad es neko vinēt nevaru. Tā kā, nu. Pagaid, ja man ierakstīs komandā, tu noteikti spēļu skaits vai kā tur ir? Nu, nē, nu, tur bija tā, kad es biju tajā pēdējā pieteikšanas brīdī pieteikts, un līdz ar to es skaitījos oficiāli, kad es tur esmu komandas sastāvā arī, man ir kreklas mājās, un viss tā, nu, juridiskajā pusē es esmu čempions, bet nu, tā prieka man ir tik maz, ka nu, tīri tā statistika. Nu jā, tev vēl iznāca 3 spēles tajā 10. Gadā nospēlēt Rīgas Dinamo, jo nu jā, pēc 10. 3 mači līdz jaungadam. Nu jā, tas bija tas brīdis, tas nu, lielais. Vienā brīdī man likās, ka es nekad to brīdi nesagaidīšu, jo nebija tāds plāns, kad man liks vārtos. Tikai tāpēc, kad es arī gribu. Un tad bija jānotiek apstākļu sakārtībai. Un kopš tā brīža nevienu reizi, arī ņemot atpakaļ to laiku, nevienu reizi nav bijis tā, ka divi saplīst, ja, un tad ir iespēja trešajam izstāvēt rindu. Tagad paslīsimies, kurš no tagadējiem trijiem vārtsargiem būs tas, kurš sagaidīs savu rindu. Tā kā man ļoti tādas bažas, ka viņi pat nesagaidīs visi trīs paspēlēs.
Nu, mēs, protams, pēdži esam. Nu, pēdži, jā, bet nu, tur arī soliņi ir cilvēki un arī kabinetā ir cilvēki. Tā kā es domāju, ka tas nav tik vienkārši, kā kādam liekas. Ja es sastāvu komandā, tad tev ir jāspēlē. Un arī tie puikas, kas mazāk spēlē, vairāk spēlē, tur apakšā ir ļoti liela tāda piramīda, nevis schēma. Ja? Un līdz tajai spēlēšanai, patiešām, ja tu esi uzkāpis uz tā lakuma, tad tu esi pelnījis. Nevis tāpēc, ka kādam tev žēl ir palicis. Bet, labi, tie janvārī būs 30, jā? Ja? 25. decembrī Ziemassvētki. Ā, Ziemassvētki. Nu, apmēram, jā, kaut kur tur. Bet vēl ir mājokārt cerība spēlēt, teiksim, tajā pašā Dinamo vai grūti. Nu, izlases kandidātu lokā tu esi paplašināt. Jā. Nu, teiksim, tā objektīva iemesla dēļ es tā, tu, tā kā tā, nu, tā kā, man jau tā uzaicināšana uz tagadēju izlases bija tāds liels pārsteigums. Un arī es neuzskatu, tas bija, neuzskatu, tas bija nepelnīta. Jo uz to brīdi, nu, ja mēs tā paskatāmies, kur katrs spēlē un ko katrs var, nu, tad... Ja mēs ņemam to, kas ir, nu, sacīt, otrā kaluma spēlētāja, tad es nejūtos vājāks par tiem, kas tur bija uzaicināti. Un, bet par lielo čempionātu domāju, ka ir priekšā ir patiešām bišķi nopietnāks tas pasākums. Un, es priecīgs esmu par to, ka ir kā tagad ir. Bet par profesionālajām komandām, nu, zini tā, ja zvanīs Detroit, es vienmēr aizbraukšu, bet nu, būsim reāli Detroit nezvanīs. Tas gan. Un fani zinot, kad es intervēšu tevi, man lūdzu uzdot vienu jautājumu, kaut gan atbildi godīgi sakot, es zinu, bet tomēr apstiprinu pats, kāpēc tev komandā sauc par Rūķi? Par Rūķi es pirmo redzu, kāds man sauc, man komandā par Lūsi sauc. Nē, tad fani teica Rūķi, es teicu, varbūt tev ir 1,74 m. Tie nav laikam fani, tie ir kaut kādi spiegi. Tā kā atcerieties, nevis Rūķis, bet Lūsis. Jā, tā kā Lūsis tas iegājies no uzvārda atvasinājuma un nav arī tās, kā saka, darbības manējās neatbilst kaut kādam tur stāstam, līdz ar to tas Rūķis, es patiešām pirmo reizi atdzirdu. Nu labi, nu ko, veiksim citās spēlēs. Paldies, vislabi.